Labdien! Šī ir topošiem vecākiem veltīta saruna, kā izvēlēties dzemdību vietu un atbalsta personas. Runāsim gan par kritērijiem, kā tad to vietu vai atbalsta personas izvēlēties, gan arī par to, kas šajos jautājumos jāņem vērā ārkārtas situācijā, kas šobrīd valsts ir izsludināta, kā mēs zinām. Un šī tiešraides saruna, ko rīko vecāka organizācija Mamām un tētiem LV, notiek ar mūsu ilgadējā sadarbības partnera Cilma Šūna bankas atbalstu. Paldies mūsu partnerim par to. Un pirms iepazīstinu ar mūsu šīsdienas sarunas manām kolēģiem, es gribu izstāstīt Mamām un tētiem LV jaunumus, un tie ir tādi, ka mēs turpmāk katra mēneša otrajā otrdienā rīkosim šādas tematiskās sarunas, tādus tā kā pirmsdzemdību kursus, regulārus, apskatot ļoti dažādas tēmas, un arī gaidīsim jūsu ierosinājumus, kas tad ir tās aktualitātes, ko vēlaties zināt. Visām tiešraidēm varēs pieslēgties bez maksas, un tās arī varēs skatīties atkārtojumā, ierakstā. Un ierakstā tās var skatīties tāpat Mamām un tētiem LV portālā, arī mūsu Facebook profilā, arī YouTube'ā un klausīties Spotify kanālā podkāstu Mamām un tētiem. Lūk, un iepazīstināšu ar manas sarunas dalībniecēm. Un tās ir Inga Babure, vecmāte, arī dūla, Latvijas dūla apvienības vadītāja. Sveika! Jā, sveiki, ar mikrofonu tagadās, jā, sveiki. Jā, un vēl arī sarunā piedalīsies Inese Bolmane, ārsta ķirurģa un Cilma Šūna bankas ārsta konsultante. Sveika. Jā, labdien, man prieks ir piedalīties. Un mūsu pieteikumos bija pieteikta arī Laura Lūsa ārste ģinekoloģijā, taču viņi pat tieši pāris minūtes pirms tiešraides saņēmām ziņu, kā ir šobrīd notiek akūta operācija, un diemžēl viņa piedalīties nevarēs, taču domāju, ka mēs šīs stundas garumā atbildēsim uz visiem jūsu jautājumiem. Un sāksim ar to tematu atbalsta personas izvēle. Un es domāju, ka šis ir tas jautājums, kas ikvienam vecākam, ikvienam topošajam vecākam parādās, vai ir vajadzīga kāda īpaša atbalsta persona grūtniecības laikā, vai tā ir vajadzīga dzemdībās, vai līgumi jāslēdz, vai nav jāslēdz. Un tad no visām pusēm šo jautājumu arī apskatīsim. Un jautāšu es pirms Inga tev par to, kāpēc tomēr sievietes visbiežāk izvēlas savu kādu atbalsta personu. Es gan zinu, ka runājot ar sievietēm, kurām dzemdības jau bijušas jau pirms daudziem gadiem, es dažkārt saku, kādu tur atbalsta personu, kas tur tā ucināšanos ap to mammu. Jā, jautājums ir tiešām bieži sastopums no vecākās paudzes sievietēm, un arī kādu laiku atpakaļ, kad es stādoties priekšā teicu dūla, un kundze bija jau krietnos gados, tad arī bija, kas tas tā cīra, un vajadzēja šo paskaidrot, un jā, tiešām tas, ko tu saki, kāpēc. Un izrunājot stāstu kāpēc, bieži vien es jūtu dziļu līdzjūtību sievietēm, jo viņas bija piedzīvojuši diezgan dramatiskas dzemdības padomu laikos, gan emocionālu vardarbību, gan fizisku vardarbību dažkārt, un jūtot līdzi viņu bēdas un sāpes, viņas arī atklāja tās savus pārdzīvojumus, un caur šo sarkasmu visbiežāk ir šis dusmas, sāpes, kuras viņas ir aiznesušas līdz tālāk savā dzīvē pēc diezgan traumatiskām un sāpīgām dzemdībām emocionāli. Tas, kādēļ šobrīd ir šī iespēja izvēlēties dūlu vai līgumu vecmāti, es domāju, ir ļoti liels solis pretīm dzemdību cilvēciskošanai, pretī iejūtībai pret mammu, kur ir dzemdībās, un jaundzimušo dzīvi, bēbīti, kurš dzimst nāk pasaulē, radot šo vidi iespējami viņiem nepieciešamu mīļu, atbalstošu, caur cilvēku atbalstu, caur vides atbalstu, caur apkārtējās arī vides kā tādas atbalstu. Līdz ar to, kādēļ ir noteikti atbildāms katram pašam.
Šie iemesli var būt ļoti, ļoti dažādi. Arī man ir klientes un kolēģis ir stāstījušas, kuras izvēlas dūlotrām dzemdībām, piedzīvojot pirmās dzemdības, varbūt ne tik atbalstošas un komfortablas, kā viņas bija plānošas. Ir ģimenes, kurās ir jau pirmais bēbīts, un kādam ir jāpaliek ar bēbīti mājās, un vīram nav vairs iespēja doties līdz, un arī šāds klients ir. Un ir klients, kurš vēlās pirmo bērniņu sagaidīt pasaulē, arī iespējam atbalstošā vidē ar atbalstošiem cilvēkiem apkārt, un ir šis meklējums, kas tad man būs noderīgāk. Varbūt vīrs, varbūt vecmāte, varbūt dūla, un šis komplekts varbūt visi kopā un katrs atsevišķi. Un šeit nav pareizās formulas vai pareizā izskaidrojuma, ir tas, ko es vēlos. Tātad mamma, ja ir sajūta, ka viņa ir nepieciešama atbalsta persona, tur daudz neklausīties apkārtējo komentāros, varbūt pārmetumos, Un tomēr parūpēties, jo tas tomēr ir, nu, dzemdības ir tāds notikums, ko nemaz tik daudz reizes dzīvē mums visbiežāk nenāks piedzīvot. Un tur ir tas varbūt pat absurds, ka ar šo bēbīti mammai nekad vairs nebūs šī grūtniecība. Un dzemdības ar šo bēbīti ir tikai viens vienīgi. Un kā es viņām gatavošos, kā es sagaidīšu pasaulē savu bēbīti, ir mana atbildība. Jo, ja es būšu parūpējusies par savu labsajūtu, par to, ka man gribās dzemdēt, tad arī dzemdībās ir drīzāk es piedzīvošu labas emocijas, saņemšu atbalstu un man gribēsies vēl. Taču, ja es pieņemu, ka jā, ir kāda apkārtējie, kas saka, tev to nevajag, gan jau tu visu zinās, tu taču esi sieviete, kas atkal iedod šo stereotipu, ka sievietes, kuras piedzemdē defaultā visu, uzreiz uz dzemdību galdu jau zina, kas tā nav, un paņem šo, kas man personiski ļoti nepatīkšu, nu kā būs, tā būs, gan jau man izdzemdinās, jo šāds joprojām valda uzskats vai stereotips. Jā, viņas piedzīvo, un mēs varam lasīt ļoti daudz internetā šos vilšanās stāstus, kas ir piepildīts ar sāpēm ciešanām, un jā, arī tā tas gadās. Nu, tātad, nepārprotami, no tavas atbildes izriet, ka gatavoties dzemdībām ir nepieciešams, pat ja tas... Nu, mēs nevaram paredzēt visas sīkumus un detaļas, tomēr gatavoties ir nepieciešams, kas ir tās šobrīd Latvijā pieejamās atbalsta personas, kas grūtniecības laikā mammai var būt? Grūtniecības laikā mammai var būt, manuprāt, nu, jebkura atbalsta persona. Sākot ar pirmais ir vīrs. Jo, kad mēs paliekam stāvoklī un kad tas lēmums par to, ka mums ģimenē būs bēbīts, ir pieņemts, vai sākumā droši vien ir saruna pašais bēbīt, vai es šobrīd vēlos var atļauties, ir viss sakritis, ka man būs bēbīts, es paziņoju vīram. Un vīrs ir šī pirmā atbalsta persona, kura reakcijas, sajūtas un emocijas droši vien ir, pirmais vai nu atbalsts vai mudinājums mainīt savu lēmumu vispirms, jo vīrs, partners mums ir blakus visgrūtniecības laiku, viņš mūs atbalsta, mīļo, lolo, un ļoti jauki, ja šai pārī ir šī saskaņa, kad jā, lēmums par bēbīti ir mūsu pabu, un vadīts no sajūtām, ka mēs mīlam viens otru, un bēbīts ir tā kā loģisks mūsu attiecību turpinājums. Jo mēs varam iedomāties, ka šie lēmumi par bēbīti var būt atšķirīgi, un dažreiz viņi ir. Un ja savā vīrā partnerī mēs neredzam šo atbalstu, ir ļoti grūti grūtniecības laiku pavadīt, nosacīt, nu, pieņemot emocionālā mierā, kad man nav jāpierāda to, ka man ir slikti vai man ir slikta dūša, jūs gaidu bēbīt, man ir varbūt vairāk vajadzīgs miers, varbūt nav tik bieži
jādod satikt citus cilvēkus, jo es gribu bēbīt, un man vajag laiku sev. Un, ja partners ir ļoti atbalstošs, izprotošs, viņš arī nemudinās man iet uz lielveikaliem vai satikties ar draugiem un pavadīt šo laiku kā iepriekš, kad es negaidīju bēbīt. Un tajā brīdī, kad mēs ar partneri esam sarunājušies un daudz runājuši par mūsu izvēlēm, mēs varam arī saprast, vai klau, šī saskaņa, kas starp mums valda, ir super, šis ir atbalstošs, bet iespējams mums pietrūk šo pamatzināšanu, kas notiek sievietes ķermenī, kā izmainās visi viņas hormonālā sistēma, kā viņas orgāni visi atkāpjas ķermeņa vietās dodot vietu bēbīti, kā mainās arī sievietes fiziskais izskats, un nepieciešams ir kāds, kas mums palīdz. Protams, sieviete ir uzskaitē pie grūtnieču privāta prakses ārstiem vai vecmāts un var taujāt, taču lielākoties ārsti mums ir ļoti noslogot. Mums ir medicīnas personāla trūkums, arī grūtnieču aprūpē, un šīs 15 minūtes, ko biežāk var pavadīt dakters ar grūtnieci, nevienmēr ietilp šī saruna par to, kā tu jūties. Visbiežāk tās ir analīzes, visbiežāk tas ir bērniņas darbība, kustības un kāds ir svaru pieaugums un šie objektīvie izmeklējumi rezultāti. Taču bieži vien sievietēm vajag šo arī emocionālu. Bet man liekas, ka tā, un vai viņš ir pietiekami izaudzis, bet kā tas būs, kad varbūt būs tā vai šitā, un kādu veļu man izvēlēties, bet vai man jau pirma cīdīšanas krūšturs vai nepir. Tie ir praktiskie jautājumi, ko mums labāk meklēt atbildes ar pie speciālisti, vai tā ir dūlu, vai tā ir vecmāte, vai tās ir lekcijas, jo šobrīd ir ļoti, ļoti daudz pieietam video lekcijas. Teikšu godīgi, viņas ir dažādas kvalitātes, bet noteikti atrast to, kas pārliecina. Un tāds ieteikums varbūt ir mamām, kuras gaida bēbīši, jā, noteikti noklausīties stacionāru vecmāšu lekcijas, varbūt pat ārstu, un arī tā kā atsveram kādu dūlas lekciju, jo tā vai citādi šīs sarunas un šīs skatījumā atšķirās un saprast, kas tad ir manējais. Jā, es gribu šo medicīnisko skatījumu un no tā gūt pieredzi, vai gluži otrādi es varētu būt ieklausīties sevi vairāk savās sajūtās un izlīdzsvarot šo tehnokrātisko aprūpes modeli ar holistisko un paņemt to, kas man dēr. Un noteikti arī ieteiktu meklēt šos atbalstu punktus ģimenē. Ģimenē atbalstu personas var būt arī brīnišķīgs resurs laba dzemdību pieredzē. Noteikti saņemt drosmu un aiztaisīt durvis vai multi tām sievietēm, kuras mēģinās pateikt, ak, Dievs, tās taču ir dzemdības, tas ir kaut kas ārprātīgs, šito nekad mūžā negrib. Viss, tad ejam prom, kājas mums dotas, lai iet prom no šīs sarunas. Taču klausīties sievietes, kuras ir super dzemdējušas. Un pat nevajag pievērst īpašu, ka tās ir tikai mājadzemdība, vecmāt, dzemdības piedošana vai tikai stacionāri, ļoti dažādi stāsti. Ir brīnišķīgi dzemdības stāsti stacionāri, ko davāts ir. Un ir tikpat arī briesmīgi. Un tādas pašas stāsti mēs dzirdam arī par mājadzemdībām. Jā, ir brīnišķīgi un ir situācijas, kad dzemdības beidzās stacionārā un atrast no šīm palavām tos graudus, kas ir jūsējie, brīnišķīgie stāsti, iedvesmojošie, palīdzošie un bieži sievietes ar šo labo dzemdību pieredzi arī labprāt dalās, taču te ir nians. Ja man ir bijušas labas dzemdības, tad lielākoties to es nogumbāju savā sirdī, mans partners vīrs to ir pieredzējis, un mēs tā neskrienam un nerakstam savus tīklos par to, ka nu mums te bija toties.
ja es esmu piedzīvojis kaut kādu ārkārtēju situāciju. Un man šķiet, ka pret mani ir slikti izturējušies un es piedzīvoju emocionālu vardarbību, tad gan es gribu pastāstīt visiem, sarakstīt soc tīklos, visur padalīties par šo, taču pats galvenais aizmirst to izstāstīt aprūpes sniedzēju. Un situācijās, kad es jautāju, vai tu par savu šo neapmierinātību runāju, vecmāti, kur bija pie tevis dzemdībās, un tev liekas, ka tas tā notika, jo bieži vien sievietēm dzemdībās nerodas šī tā kā, piederība šeit un tagad, viņi ir savā dzemdību pasaulē, un tas ir pilnīgi kaut kas cits, un ja ir bijis jārīkojās, mediķi rīkojās, pārdomāt un nedarot pāri. Un iespējams ir iestājies ārkārtas situācija, ir jāglāb, ir jānovērš neatgrieziniskais. Un šajā brīdī var pastukt asāks vārds vai nebūt tik atbalstoša attieksme, tieši tāpēc, lai rezultāts būtu gan dzīva mamma, gan dzīves bēbītes. Un šajā situācijā ir pirmais, kam uztaujāt, kādēļ tā notika, vecmāte, kas bija klāt, un saņemt šīs atbildes un iespējams arī, kā varētu teikt, saprast, ka šis nebija par to, ka sieviete kaut ko ir darījusi aplomu, bet situācija ir novedusi pie ārkārtas stāvokļa. Līdz ar to šo visu tā kā apkopojot sievietēm, gaidot bēbīti atbalstu personu, varbūt tas cilvēks, kurš atsaucas viņu sirdī, saskan ar viņas dzīves uzskatiem un ir gana pieņemoši arī partneri šajās attiecībās. Līdz ar to, pirmkārt, jā, tas ir partners, tā var būt dūlu, tā var būt draudzene, radiniece, jebkur sieviete, un tieši tāpat tā var būt arī vecmāte un arī uzraugošais ginekologs. Tas viss, kurš spēj iedrošināt caur labiem vārdiem, caur zināšanām, kas tad, kā tad to paveikt, lai dzemdības būtu tiešām, jā, šis bija. Arī tāda tā atbalsta persona noteikti tāda, kurai var uzdot arī tos jautājumus, man liekas, varbūt baigi muļķīgie, nu, kad kauns citiem jautāt, nu, atrast to saikni ar kādu cilvēku, kad tu to jautājumu uzdot, varbūt patiesībā tas ļoti būtisks jautājums. Pilnīgi noteikti, jo savā praksē esmu pārliecinājies, ka dumšs jautājums ir neuzdots jautājums. Nav neviena jautājuma, kas būtu dumšs. Sākot tiešām ar to, kādus paketus man vajadzēs uz dzemdībām, un man vai šās būs ok, un beidzot ar to, kā es zinu, ka šitas, ko es redzu saulete, ir gļotu korpus vai ikdienas izdalība. Pilnīgi normāli. Un vēl, nu, pirms gadiem, kad sākās, ka beidzot drīkstē vīri sāk piedalīties dzemdībās, man šeit tas aizgāja reizē nu, tādā otrā grāvī, ka tās mammas, kurām tie vīri dzemdībās nepiedalījās, jutās ārkārtīgi vainīgi, nu, tādas nevainīgas tādā kaunu sajūtā. Un kas būtu tie ieteikumi, kas būtu to pašiem mammai ir teikt jāpārunā par dzemdībām, vai tas tam tētim piedalīties vai nepiedalīties, kā vienam ar otru nu, tā labāk, kvalitatīvāk par šo sarunāties, jo var noteikti būt, ka, nu, ka vīrietis nejūtas labi un komfortabli par šo, varbūt, ka māma nejūtas, bet tētis tā kā grib piedalīties, jo tas ir tomēr viņa bērns. Kā tu, ko tu varētu ieteikt? Droši vien es atkal pakāpšos divus soļus atpakaļ un teikšu, ka pāris, mīloši pāris, kur viens otram ir īstie, jūt šo savu jūtu ķīmiju un šos lēmumus būt vai nebūt par vecākiem, viņi jau ir izrunājuši, jau tiekoties, precotos, veidojot kopdzīvi, un šī iesaiste no tētiem, kuriem ir šis lēmums bijis lielākoties kopīgs, ir ļoti atbalstoši, un viņi ļoti arī labprāt iesaistās, taču ir super, ja pāris arī ir jau izrunājis par šo iespēju vīram piedalīties dzemdībās, jo mūsu katru veido mūsu dzīves pieredze.
Un nevienmēr muskuļotais vīrietis, ko mēs redzam sporta zāļu reklāmās, ir tas vīrišķīgais un tas visu varošais. Iespējams, tā ir, taču vīrieti veido vēl daudz citas kvalitātes. Un būšana klāt dzemdībās vai brīdī, kad piedzimt bēvīts, nevienmēr ir šī kvalitāte, kas viņu raksturo kā vīrišķi. Arī vīrišķīgam vīrietim ir tiesības pateikt, šis ir pa daudz. Jo lielākais emocionālais, varētu teikt, ka trigers vīrietim justies slikti dzemdībās ir nespēja palīdzēt. Ne, es šobrīd nedomāju šo fizisko masāžu, siltās rokas, skatienu būšanu kopā, bet to, ka es kā vīrietis redzu savu vistuvāko cilvēku sāpes. Viņai ļoti sāp, katra ķermeņa šūniņa šo sāpu man parāda, un es kā vīrietis ar ļoti racionālu prātu uzbūt, vēlēto šo sāpes paņemt sev. Izdarīt te jebko, lai viņai nesāp, bet nevar. Un šī bezspēcība, šī sajūta vīriešiem ir ļoti traumatiska, jo vīriešiem ir ļoti analītiska prāta uzbūra. Ir problēma, ir risina. Sāp galvu, aiziešu nopirkšu ibumetīnu. Ir IKEA skapis, ņemu viņu saliet. Un dzemdības šis ir tas, kas tīri pēc prāta uzbūves, viņam, nu, ja tā drīkst, rauj nost jumtu. Un ja es kā vīrietis spēju pieņemt, ka tur es būšu diezgan bezspēcīgs, tāds, ka pavisam ir labi, un es tur varbūt klāt, taču ja es kā vīrietis, kurš ir radis risināt problēmas, atrast risinājumus un savā darbā pierādīs, kā izcils krīzes menedžers, vadītājs, saprot, ka šito es nevarēšu, ir godīgi to pateikt, un ļoti godīgi arī no sievietes to pieņemt, nevainojot. Nesakot, ka, ej, Žanis bija, un kāpēc tu nevari, un šo salīdzinošo, teikumu uzbūvu, a kāpēc tas tad ir tā, a tur varēja un šitai nevar, tomēr izlaist, jo mēs katrs esam mēs paši un mums ir izvēles tiesības. Mēs varam pateikt nē, un varam pateikt jā, un atkal situācijās, kad mums ir vēl kāda atbalsta persona, ja es esmu es un mans vīrs, un mēs runājam par šo klātbūt un centīmās, kur mēs varbūt vienojamies ar vīru, jā, viņš būs, runājot ar šo atbalstu personu, ārstu, vecmāti, dūlu, varam nonākt pie vēl labāka risinājuma. Iespējams, es varu dot savam vīram laiku, iziet koridorī, kad ir kāds viņam uztraukums, un nesajusties kā pamestai. Jo bieži vien ir situācijas, ka tiešām vīrietim emocionāli ļoti grūti, un viņš grib aizmukt, tā kā aizmukt, iziet aiz durvīm, un sievietē brīdī ir apmulsus, kas tagad notiek, kur viņš aizgāja, kad viņš būs atpakaļ, ko man tagad darīt, un varbūt man tiešām ir jāuzņems atbildību ne tikai par savām dzemdībām, bet vēl kā jūtas vīrs, līdz ar to šī kāda vēl atbalsta persona var palīdzēt šo dialogu izrunāt līdz galam, ko tad vīrietis dara, ko gaida sievieti no savu vīru partneru dzemdībās, un iespējams viņš tur vispār nebūs. Jo arī atpūties vīrietis, kurš sagaida mammu ar bēbīti mājās, ir ļoti noteikts. Ļoti, kā teikt, vēloties aprūpēt mammu un savu bēbīti, viņš izdarīs vairāk nekā varbūt noguris vīrs, kurš būs bijis dzemdībās, kurš varbūt viņš ir piedzīvojis, tāpēc, ka Žanis bija klāta kādam, un jā, bet tas ir noteikti par pārātiecībām, par viņu savstarpējām sarunām un viņu izvēlēm. Un tas, ko laikam mums gribētu boldā izcelt, nav vienas patiesības visiem, nav visiem vīriešiem jābūt dzemdībās, un atbalsta personu būt tiešām tā, kas mammai sniedz šo drošību, šo atbalstu, šo iejūtību, mīlestību.
Paldies tev. Man šeit ļoti svarīga sadaļa par šo te. Vajadzētu visiem atkārtojumā noklausīties par to, kā tad ar vīru runāt par to, vai vīram ar sievu par to, vai piedalīties vai nepiedalīties dzemdībās. Bet noteikti bieži tev uzdots jautājums ir, vai ar ko tad slēgt līgumu? Ar vecmāti, ginekologu vai dūlu? Jo nu, ar visiem var arī nenoslēgt, tāpēc, ka tas vienkārši pārāk dārgi, bet ja gribētos, kas ir tas, ko tu atbildētu šajā? Ir piemērs iz dzīves, kuram sievieti, tiesa ne Latvijas pilsona un ne Latvieta, bija noslēgusi līgumu ar dakti, ar vecmātu, ar dūlu, un bija arī dzemdības, bija arī tētis. Bija viss. Visi, kas varētu redzēt, cik šis ir brīnišķīgs brīdis. Izvēli izdarīt noteikti ir jāpalīdz sievietes sirdī. Citas pareizes atbildes tur nebūs, jo katra no mums esam tik brīnišķīgi un unikāli, kādi mēs esam. Un kādam vajag šo nepārtraukto atbalstu. Dūla ir nepārtraukts atbalsts, un ja es savās dzemdībās gribu, ka tiešām, tiešām kāds ar mani ir kopā, kāds ar mani runā vai vienkārši ir blakus, šī būs dūla. Ja es jūtu, ka man tomēr sāpēs patīk būt vienai, man patīk vienai izdzīvot, es jūtu savu ķermeni un tur man negribas, ka kāds pat ir blakus, es noteikti izvēlos vecmāt, jo es zinu, ka es esmu gana stipra, savās dzemdībās būšu vēl vairāk stipra, emocionāli, fiziski. Es tam gatavojos un vēlos vecmāti, kuru es esmu tikusies vairāk kā vienu reizi vai vismaz vienu reizi pirms dzemdībām un zinu, ka šo vecmāti mums saskanēs. Ka mums būs šis vienotais skatījums, kā tad manas dzemdības noritēs. Un savukārt līgums ar ārstu noteikti jau būs tā kā ieteikts no medicīnas personas, kas novēro rūtniec. Kad iespējams, ka kāda diagnoze anamnēzē jau ir kāds sarežģījums grūtniecībā, kas ir draudz bijis pašai grūtniecē vai bēbītim. Jau šie sarežģījumi ir vajājuši sievieti visu grūtniecības laiku, un lai šī aprūpa būtu tiešām paaugstinātas uzmanības, ir noteikti vērts padomāt par dakteri dzemdībās, kurš palīdzēs, uzraudzīs un izvēlēsies arī piemēroto dzemdību atrisināšanas metodi, ja tāda būs nepieciešama. Noteikti tas ir atkarīgs no sievietes vispār fizioloģiskā stāvokļa, no viņas veselības stāvokļa, un tad, kad ar to tā kā skaidrs, ka tikai šitam viss ir kārtībā, ir šī iespēja dūlu vai vecmāt, taču ja šī grūtniecība jau ir nopietnāka ar sarežģījumiem un jau mediķi ļoti uzraudzīti, tomēr ieteikt padomāt par šo ārstu izvēli. Ines, man jautājums, jums kā ir, ja ir pāris izvēles, ka viņi gribētu savākt cilvēšanas dzemdībās, vai ar ārstu ir jāslēdz līgums, vai kā notiek šis process tā vienošanās, ka jā, mums būs tās cilvēšanas savākšana? Noteikti tas nav ārsts, kurš būtu tad jāizvēlās, ar ko slēgt līgumu. Ārsts būs tādā gadījumā, ja varbūt vairāk mēs domājam ķeizargrieziens, neķeizargrieziens, vajag, nevajag, kā Inga teica, par medicīniskām indikācijām. Ja no tāda cilvēka suna viedokļa, tad tā, protams, ir vecmāte, kas to izdara, kas to paņem. Kā jau es saku, tad, kad mazulīts jau ir uz krūtīm mammai, tā viennozīmīgi ir vecmāte. Kadreiz jautā, vai man noteikti ir jāslēd līgums ar vecmāti, ja es gribu paņemt cilvēksūnus? Noteikti, ka nē, tāpēc, kad vecmātes visās slimnīcās ir apmācītas, viņas visas to māku dara jau 11 gadus, tā kā, teiksim, arī tas nav indikācijas slēgt līgumu ar vecmāti. Tas līgums ar vecmāti ir vairāk tam mammas atbalstam. No cilvēku viedokļa
ir pilnīgi vienalga, vai tās ir dežūra personāla uzraudzībā dzemdības vai ārsta, teiksim, līgums, vai tas ir līgums ar vecmāti, vai līgums ar dūlu noslēgts no tā viedokļa, jo vienmēr tur būs vecmāte klāt. Tā. Jā, bet tu no acīm redzot, tas nav tā, ka es tagad dzemdību brīdī izdomāju, ka man vajadzētu tās cilvēšanas. Tas ir kaut kas tomēr tāds, kas ir pirms tam rūpīgi jāapdomā. Nu, izdarīt var visu ko, bet tas nebūtu pareizi no tāda, nu, sieviete tomēr gatavojas uz dzemdībām, viņa domā par mazulīti, viņa domā par ģimeni, nu, vajadzētu izdomāt iepriekš. Jā, liktenis kādreiz izspēlē ļaunu joku, un es izdomāju šodien, es tā kā eju ar to domu mājās, kad jā, es tagad tur slēgšu līgumu, viss sakārtošu, un bāc, kaut kas sākās, jā, un man tagad jārēģē, nu, tad jau es vairs neko. Tajos gadījumos mēs nākam pretī, mēs sagatavojam kastīti, arī slimnīcās ir dežūra kastas, jā, un to var izdarīt, bet ja man jautā kā ārstam, nu, no tādam, pārdomāta lēmuma viedokļa, tad tas noteikti tāds, nu, ekstrā lēmums, nevis pārdomāts lēmums. Vai arī tagad ir ārkārtas situācija, pandēmija mums ilgst un ilgst jau ne pirmo mēnesi. Tas kaut ko ietekmē, nu, tieši cilmešūnu tāda savākšana? Nekādā veidā tas īstenībā neietekmē, tāpēc, kad arī pirms pandēmijas, tas ir bioloģisks materiāls, tur ir divas sadaļas, vai tas ietekmē slimnīcā. Slimnīcā neietekmē, jo dzemdības kā dzemdības, viņas neaptur un manipulācijas medicīniskās notiek, tur nekas nemainās. Sterilitāte, maskas un tā tālāk. Ja domā par to jau etapu, kas ir laboratorijā, tur arī nemainās, tāpēc, ka katrs tas ir bioloģisks materiāls un viņš arī iepriekš tika apstrādāts. Nu, teiksim, neteiksim baidoties, bet ņemot vērā infekciju pārnešanas, nezinu, tuberkulozi un tā tālāk un tā joprojām visvisādas. Ja, tā kā tur jau tas viss jau bija pirms pandēmijas un vienmēr ir bijis tajā apstrādes procesā. Tā kā būtībā tehniski nekas nemainās. Ja domā par to, kad varbūt cilvēka apziņā ir kaut kāds papildus klikšķis, nu tad tagad pandēmija un Covid un kas to zina, kādas nelaimes mūs sagaida, varbūt paņemšu cilvēšanu. Nu, pēc būtības cilvēšanas ir paredzētas vai, nu, teiksim, nākotnē kā tāds apdrošināšanas pilvens pie asins saslimšanām, vai, teiksim, kā es saku, tāds remonta komplekts pie atjaunojošām procedūrām vai iespējām. Nu, tur tā paņemšanas būtība nav mainījusies. Mēs ņemam ar domu, ka nākotnē tas varētu noderēt dažādu tur slimību ārstēšanai. Nu, vienīgi, varbūt mēs esam pamanījuši, kad mūs apdraud ne tikai lielus tādas kataklizmas, bet arī kaut kāds maziņš strunta vīrus, un mēs esam baigi atkarīgie kļuvuši no bioloģijas. Kaut kādiem, nezinu, atklājumiem no biotehnoloģijām, mēs vārdu biotehnoloģijas vakcīnas vairāk lietojam, tāpēc mēs varbūt vairāk piedomājam, bet tehniski tā nekas nemainās. Un kas ir tas, mēs varētu ieskicēt? Es saprotu, ka katrā dzemdību nodaļā mazliet citādi ir noteikumi attiecībā uz ārkārtas situāciju, taču mēs varētu kopīgi ieskicēt tā informācija, kas ir mums šodien arī mums Kuldīgas slimnīca atsūtīja, ka tūdaļ nolasīšu, ka Kuldīgas slimnīca informē, ka ģimenes dzemdības Kuldīgas slimnīca dzemdību nodaļās varēs notikt tikai tad, ja pavadošā persona varēs uzrādīt kādu no COVID-19 certifikātiem vai negatīvu testu. Tas pats arī attiec uz dzemdību namu, kur tātad certifikāta derīguma termiņu 72 stundas. Kādi vēl? Jā, kas ir vēl? Kas vai piemēram, dūlas vispār šobrīd drīkst piedalīties dzemdībās? Jā, mēs jau bijām ārkārtīgi patīkami. Nevar teikt pārsteigts, bet jā, mēs to gaidījām jau pavasarī, kad tika atļauta
viena atbalsta persona. Tas bija, manuprāt, labākais lēmums, ko varēja vispār pieņemt stacionāri un valdību, un vienalga, kur lēmēja vāra, jo tā vai citādi ir sievietes, kuras, jā, viņas var dzemdēt vienas, tā ir viņu izvēle, un viņas tā dara. Bet ir ļoti, ļoti daudz sievietes, kuras ir izvēlējušās šo vienu atbalstu personu, vīru vai dūlu. Un es vēl atceros pirms Covid laikus, kad varēja būt gan vīrs, gan dūla. Labi, tie bija senie laiki, bet šobrīd šī sistēma, kad ir iespēja būt atbalsta personai, ir izcila, es esmu par to, un dūlas ir tieši tā pielīdzinātas vienai atbalsta personai, tētim, dūlai vai citai atbalsta personai. Un jā, tieši tāpatās kā tētim, arī dūlai ir nepieciešams šis sadarbības spējīgais certifikāts un arī plaušu rentgens. Abi šie dokumenti apliecina to, ka sieviete dūla ir praktiski vesela no saslimšanas, kas ir tuberkulozes, un arī pasargā sevi no vīrusa, un arī ir izdarījis apzinātu lēmumu par labu vakcinācijai, kas ir, manuprāt, šajā situācijā visnotaļ atbalstāms un apsveicams. Un tas es ļoti, ļoti ceru, ka arī saglabāsies, ka šo iespēju būt kādam, vienalga kurai, bet atbalsta personu sievietai dzemdībās, netiks mainīta, jo tiešām bija ļoti, ļoti izmisušas sievietes pagājušā gada martā, jā, kad tika aizliegts jebkas, jebkāda atbalsta persona, un sievietēm bija jādzemdē maskās. Tas tiešām bija ļoti, ļoti traumatiski, jo sievietes gatavojoties dzemdībām gatavojās, un viņas zina, ka nebūs vienas, un pēkšņi, bum, ir ārkārtas situācija, un tu esi palicis viens. Un īpaši sievietēm, kurām sākās dzemdības, kurām tūliņ dzemdības, kur šī uzstādījuma maiņai nav vairs laika, bija ļoti grūti, ļoti ilgi sievietes pārdzīvo šo piespiedu situāciju, un to es atkal novēroju kā predzemdību dūla un kā zīdīšanas konsultants, jo sievietēm tomēr īpaši gatavojoties un izvēloties savu gan atbalsta personu, gan aprūpes sniedzēju, ir svarīgi šī zināt. Jo no kā tad sievietes baidās dzemdībās, tas ir bailes no nezināma. Un jo vairāk es zinu, jo mazāk man ir baila. Jo vairāk es esmu parūpējusies par to, lai man nebūtu baila, man arī nav baila. Taču brīdī, kad hops, ir situācija, ļoti, ļoti izmisušas ir sievietes, kur šādā veidā palika bez jebkāda. Jā, mums tieši ir kādas topošās māmas jautājums, vai tagad ir jādzemdē ar masku? Nē, sievietē maskas nav. Vecmāte un atbalsta persona gan ir maskās, neatkarīgi no tā, kad ir šis sertifikāts. Nē, tas tā ir ļoti laba ziņa māmām. Nav. Jā, un mēs arī ar skatītāju jautājumu pāriesim uz otro sadaļu par dzemdību vietas izvēli. Un jautājums ir šāds. Vēlos dzemdēt mazā dzemdību nodaļā savā dzimtajā pilsētā. Zinu daktars, kas tur strādā, esmu pati tur dzimusi, bet partneris grib, lai mazulis dzimst lielā dzemdību nodaļā galvaspilsētā. Viņš saka, ka tur būs drošāk. Kā mums vienoties par to? Vai nav svarīgāk tas, kā jūtos es? Vīrs saka, ka nedomāju par mazuli, bet tikai par sevi. Sievietē ir pilnīgi. Jo mans kā dzemdētājs komforts un labsajūta ir pats svarīgākais. Ja es šai vietā jūtos piederīga, ja man ir atmiņas, ka es šeit esmu dzimusi un viņas ir foršas, ja šī mazā vieta ir tā, kur es zinu dakteris, es zinu vecmāts, un viņi man arī rada drošību, tad šis ir jau ļoti liels priekšnoteikums. Foršām dzemdībām,
foršām atmiņām, un īpaši mazpilsētā šīm foršajām attiecībām, kuras izveidojas, ka šī vecmāte bija manējā, augot bēvītim arī iepazīstināt, šī ir mūsu vecmāte. Un tas ir no svara sievietes izvēle. Jo esmu dzirdējusi no klientiem, kur jā, vīrs uzstāja, nē, mums vajag to un to stacionāru, jo tur manam draugam mammas māsīte strādā reģistratūrā. Nopietni! Un šādi stāsti ir, un šis, piemēram, reģistratūras stāsts absolūti nav par to, ka es cienu sievas izvēli, nav par to, ka es cienu, kā sieva jūtās, bet pieņemu savu lēmumu un mēģinu mainīt sievietes sajūtas to, kā es gribu. Un joprojām ir spēkā laimīga, mierīga mamma, laimīgs, mierīgs bēbītis. Un, lai kā man negribētos teikt, šajā divu cilvēku attiecībā tētis ir drusiņ novērotājs un atbalsts, jo pats svarīgākais ir mamma, bēbītis, kā viņi jūtas, kur viņi vēlas. Un tētis arī dažkārt diezgan racionāli pieeja, ka jo lielāks dzemdību nams, jo lielāka pieredze, jo lielākas zināšanas par sarežģītām situācijām, es domāju, ka tur arī tas spēlē, bet tur atkal noteikti runa par pāri attiecībām, kā šo jautājumu izrunāt, kas kuram ir svarīgs un kādi ir vērā ņemtie argumenti. Ja? Un tajā pat laikā es tusiņu divus teikumus, ka ja šie racionālie spriedumi ir balstīti uz to, ka klau, redz, kur ir arī grūtniecības indikācijas, ir sarežģījumi, kas tomēr varbūt liek izvēlēties par labu kādam pilsētas stacionāram, iespējams ir vērts viņos ieklausīties. Bet, kā jau es teicu, ieklausīties un izdarīt izvēli, un iespējams varbūt pakonsultēties arī ar personālu, kas uzrauga grūtniecību. Un teikt, ja ir šie sarežģījumi tiešām, ir kāds noteikts centralizēts stacionārs, kurš ir, kura pieredze ir balstīta uz šādas palīdzības sniešanu ar šādu diagnozi sarežģījumiem saslimšanu. Tur es piekritīšu tētim, taču, ja mēs runājam par normālu fizioloģisku grūtniecību, kur noris bez sarežģījumiem, tad tajā ir svarīgākais mamma un viņas labs. Un šeit ir vēl tāds jautājums, vai Covid laikā ir kādi riski, kas īpaši jāņem vērā izvēloties dzemdību nodaļu? Savs, jo pilnīgi noteikti mēs nezinām, kas būs rītdien. Rītdien varbūt var mainīties globāli visā valstī kaut kas, un ja mēs to atmetam, ko mēs arī nevaram ietekmēt, ir tikai sievietes sajūta. Jā, mēs arī kādreiz mums jautā grūtniecis nākot uz konsultācijām, mēs arī paši lekcijas lasam un vienmēr tas jautājums, kā tagad Covid laikā, kā tur tanī stacionā, kā tur tanī, un tas siltais ieteikums ir, nu, tad, kad tā kā, nu, teju tu taisies jau doties uz to slimnīcu, nu, vēlreiz uzzvani pajautā, jo varbūt slimnīcas ļoti maina tos noteikumus, jo vienbrīd ir stingrāk, tad varam palaist vaļā, slimnīcām jāaizsargā personāls ir, lai kas tur palikt, kas strādā. Un līdz ar to ir ļoti mainīgi, un tas, kas bija nedēļa atpakaļ, varbūt rītdien nedarbojās. Tagad braukt taisos, kā tur ir, vai man vajag to, un tas vienmēr ir atmaksājies pazvanīt, noskaidrot kādu situāciju, tas iedos to drošību, kad visi tā, kā mēs sarunājām. Ines, uzreiz jautājumu, vai visās Latvijas dzemdību nodaļās ir iespējams ievākt cilvēkšūnas? Tas, nu... Jā, protams, ir iespējams visās kādu, bet ko mēs saviem arī klientiem vienmēr aicinām, tad, kad tu brauc uz slimnīcu, piezvani mums. Viņi mums zvana un zvana arī naktī, jo tas mums dod to iespēju piezvanīt uz to slimnīcu, jo nebūs problēma ap Rīgu, bet pieņemsim, nezinu, Balvu slimnīcā no sestdienas uz svētdienu gribu to un šito.
Un tad mēs zvanīsim uz turieni, un ja nebūs tā apmācītā vecmāte, mēs norganizēsim, ka tur aizbrauc tā apmācītā. Vecos laikos mēs paši braucām no Rīgas, tā kā, teiksim, tas vairs tā nav par visās, bet tāpēc, lai būtu tā drošība, ir jāpiezvana mums. Mm-hmm. Vēl viens, es saprotu, ka tie noteikumi arī mainās nu, dienu no dienas, bet kopumā šobrīd vispār ir iespējams pāriem aiziet klātienē apskatīties dzemdību nodaļas. Es pieļauju, ka tas var... Jā, ir iespējams klātienē pāriem, bet atkal. Bet kuldīgi atsūtīja, ka tagad nekā tie atsūtīs rītdien, un varbūt Sigulda ir pielēdīgāka, varbūt Jūrmala nē. Jā, nē, tā kā... domā, nē, Ines, es pārtraukšu, es domāju, vai izvēloties dzemdību vietu, nu, sanāk, varēja aizbraukt un izvedāja pa nodību. Jā, aizbraukt un izstaigāt. Nu, tagad pārstarāja tās virtuālas ekskursijas pa nodaļu. Pārsvarā tās ir tādas, un kāpēc nē? Jā. Es pilnībā papildinot teikšu, ka jā, šobrīd nav iespēja, taču ir iespēja ieiet stacionārā līdz, piemēram, reģistratūrai vai informācijai, vai palūgt vecmātei iznākt ārpus nodaļas, jo tiešām jāsaudzē ir mediķi, kas strādā nesautīgi, un, jā, un pasargājot viņu veselību un no nevajadzīgiem kontaktiem, ir iespēja virtuāli, brīnišķīgi virtuāli tūra, zinu, Rīgas dzemdību namam, ir iespēja satikt vecmātes ārpus dzemdību nodaļas durvīm un izrunāties, taču, jā, šīs klātienas tikšanās, kas bija kādreiz, ir noņemts no dienas. Vēl ir viena svarīga nianse šajā te aizbraukšanā līdz dzemdību iestādēm. Un tā ir tā, dzemdības tas sākās varbūt naktī. Naktī viss ir tumšs, nezinu, cik man laika paiet aizbraukt, lai tad, kad ir jau jābrauc, lai tu zini, pie kurām durvīm tev jābrauc un kur tev ir jāiet. Ja, tad, teiksim, arī no tā viedokļa vecmātes zinu, kad labprāt iesaka šo te... Nu, aizbraukt, apskatīties uz vietas, tad būs mierīgāka sajūta naktī braucot uz šo iestādi. Jā, visnotaļ, šis ir par to, un tas ir stāsts arī, ko zinu, ka lekcijās min tētiem tieši šo aizbraukt gan naktī, gan arī sastrēgumu stundā. Kāds ir šis laiks, un arī sievieti, kur gatavojas dzemdībām, izvēloties šo savu dzemdību vietu, jau arī sāk par to interesēties, gan kā tur izskatās, kāds tur ir personāls, jā, varbūt man vajag līgumu vecmāni, un tiešām šis laiks, ko pavadam ceļā, ir svarīgs. Jo nevienmēr mūsu iespējas un vēlmes var sakrist, un es varbūt dzemdēt skaisti dobelē, bet saprot, tur ir ceļa remonts, tur ir sastrēgums, tur ir vēl kaut kas, un man šis laiks ir pārāk daudz ceļā. Jā, pilnīgi noteikti, jā. Es uzreiz precizēšu, kāds ir šis laiks, nu tāds optimālais, kas, un kad nevajadzētu izvēlēties tālāku dzemdību nodaļu par cik minūtēm? Tas ir minūtes. Es pilnīgi noteikti neesmu par to, ka nu, tagad mums vajag mājdzemdībā, tas ir strikt noteikti šīs 30 minūtes, bet dzemdībās fizioloģiskās nē, jo katrai mums sākot jūs dzemdību sāpes ir ļoti atšķirīgi šīs gaidot, kādas, es domāju, būs sāpes un reāli, ko es piedzīvoju. Un ja man sākoties dzemdību sāpēm, kurs var sākties ar gan ļoti intensīvi, gan ļoti mazliet un pieaugot, ir sajūta, ka es jutīšos visdrošāk un pasargātāk stacionārā, lai tā būtu, sieviete dodās ļoti saulēcīgi stacionāru. Un ir sievietes, kur saka, nē, es gribu kādu laiku pavadīt mājās, es zinu, kādi ir priekšnoteikumi tam, lai es ilgu laiku būtu mājās, es esmu tam gatavojusies, man ir kāda atbalsta persona, man ir mājās vīrs, un es tiešām jūtot savu ķermeni vēlos to darīt, ja palikt ilgāk mājās. Taču atkal, ja sieviete vēlās epidurālo anestēziju, tad savukārt epidurālo anestēziju
ir visefektīvākā apmēram 4-5 cm dzemdas kakla atvērums, kas nav ne pats sākums, bet tas nav arī ļoti, ļoti beigas. Un līdz ar to šis laiks ir ļoti, ļoti individuāls, balstīts uz sievietes sajūtām. Jo sieviete dzemdībās ir boss, un pārējie viņu aptekalē, kalpo savā ziņā, un sieviete ir brīva pateikt, bum, tagad mēs braucam, vai nemīļais, mēs vēl tagad nebrauksim. Bet noteikti tas laiks ir tas, nu, ņemot katras tās mammas individuālās nu, lietas, ir jāpārnā ar savu aprūpu speciālistu, visticamāk, vai ne? Tie aspekti. Bet... Tā pat ir pietiekoši dzemdības, kas notiek automašīnā pa ceļam un jebkur. Bet mums vēl tādas tikai dažas minūtes vairs atlikušas, un bet jautājumi vēl ir vairāk. Un viens no tiem ir, kādus jautājumus vajadzētu uzdot dzemdību nodaļai, lai, nu, tā, lai saprastu, vai šī dzemdību vieta ir piemērota man. Reizēm ir tā, ka nu, apskata vienu dzemdību vietu otru, un īsti nav saprotams, kas ir tie kontroli jautājumi, kas būtu jāuzdod. Ah, es teiktu, tur nu, tādai nopietnai un dziļai izpētei nav tāda viena īsa atbilde, jo par to es runāju daudz lekcijās, kādi šie jautājumi un ko. Noteikti šis ir par pirmais, kāds ir sajūts ieejot telpā, jo es esmu piedzīvojusi, kad klienti ieejot, ne, pirms dzemdībām neapmeklējot dzemdību iestādi ieiet un saka, ak, Dievs, bet te taču smird! Kā es to varēju izvēlēties? Un ir šie objektīvie rādītāji. Nu, paņemt stacionāru statistiku par dzemdību statistiku, kāda viņa ir, cik ir pielietota stimulācija, cik ir ķēzargrieziena dati, kāda ir šie personāls, kas tur strādā, atverot kaut vai mājas lapu un saprotot, šitie tādi interesanti jauni cilvēki vai gluži otrādi. Šitien tāda pieredzējusi bagāta cilvēka. Man varbūt dar tas, vai man varbūt dar tas. Un noteikti jau šī nav viena atbilde pareizā, kas ir meklējama, taču šīs daudzās atbildes saliek to puzli, ka šis man dar, vai šis man nedar. Bet tas pirmais ir jā, vai es vēlētos dzemdēt šajā vietā. Tīrsajūt. Tāpat mums ir jautājums par to, kādus jautājumus uzdot dūlē, lai izvēlties savu dūlu. Dūlu arī šodien ir diezgan daudz. Jā, mēs esam 83, par ko man ir bezgala liels prieks. Un dūlas mēs nosadzam visu Latviju. Un esam atrodams dūlas LV, katra ar savu stāstu, ar savu foto un ar to savu piegādājumu, jo dūlas mēs esam certificētas dūlas, kas ir nomācījušās 3 gadus, ir dūlas apmācībā, kuras mācās joprojām. Ir pēdzemdību dūlas, kas vairāk rūpēs par mamām pēdzemdību periodā. Ir dūlas, kuras vairāk sagatavo dzemdībās un nepiedalās dzemdībās. Un ir tās, kuras veic visu komplektu, ja tā var teikt, pirms dzemdības dzemdības. Pēdzemdību laiks. Šis ir tas, ko pirmo to sietu izsijā izspētot mājaslapu. Un tad droši vien vēl ir tas jautājums, kurā vietā atrodas dūli, jo varbūt man ļoti patīk dūli, kur dzīvo Balvos, bet es dzīvoju Liepājā. Tad acīm redzot, šis arī ir tas siets, caur kuru izkritīs tās, kuras varbūt nav pie manis Kurzemes pusē. Un jautājumi, protams, ir visdažādākie, kurus atkal sieviete drīkst uzdot visus tos jautājumus, kas nav uzdot aprūpes sniedzējiem. Un arī pieskaršos tam, ka dūla, kura ir apmācībā un certificēta, viņām arī atšķirsies apmaksa. Un apmaksa dūlai, kur ir apmācībā, būs mazāka, un toties dūla, kur ir certificēta ar daudz izglītību un pieredzi, vienmēr būs dārgā. Un šajā cenā ietilps arī pakalpojums. Viens un pakalpojums tas, ka dūla uz plānoto dzemdību laiku atbrīvo
sev laiku. Viņam varbūt neaizbrauc ciemos un neiedzer glāzi prosecco, jo laidāmas dzemdības. Viņa ir kopā ar šo sievieti, ar ģimeni visu to laiku, cik sievieti vēlās. Un ja sievieti saka, ka Dievs, tas taču maksā šitik, un viņa tur atbrauc uz divām stundām, tā ir sievietes izvēle, jo līgumā tiek atrunāts, cik daudz dūlas daudzumu sievieti vēlēsies. Viņi vēlēsies gan pirmsdzemdībā, lai dūla atbrauc uz mājām, lai viņas ir kopā mājās, ir kopā stacionārā, ir kopā pēcdzemdību laikā. Un pēc šī laika dūlē vajag arī atjaunot. Dūlē vajag arī varbūt pagulēt, viņai vajag paēst, un varbūt viņai vajag arī kādu masāžu, jo viņi ir kalpojuši sievietei, varbūt pat 24 stundas. Līdz ar to šis pakalpojums ietver tiešām izmaksas, kas ir reālās transporta izmaksas, kopā būšanas izmaksas, un ļoti liela sadaļa šī izglītība, un vēl lielāka sadaļa ir pieredze. Jo būšana par dūlu caur pieredzi iegūst pilnīgi citu kvalitāti. Un šobrīd es kā dūla esmu 7 gadus, varu teikt, ka arī manas kvalitātes mainās, esot kopā ar sievietēm jau ilgāku laiku, un skatoties uz dūlām, kuras ir vēl ilgāku laiku, es tikai noņemu cepurniņu priekšā un dzīvi klanos viņu kvalitāti. Tādēļ vienmēr izvērtēt, kādu veidu pakalpojumus vēlos, ka man šobrīd ir nepieciešams ekonomiskāks piedāvājums un es vēlos dūlu apmācībā, vai šobrīd es vēlos tiešām šo īpašo aprūpu, kura būs, protams, arī dārgāka, taču šī būs jau certificēta dūla. Tas vienmēr būs izvēle par to, ko es vēlos saņemt. Es man arī palicis atmiņā tavs kādreiz teiktais, ka tu vienmēr māmas mudini aiziet uz tikšanos vismaz ar divām dūlām, lai saprastu, sajustu, vai tas ir tavs cilvēks. Noteikti. Tas pat to neatceļ, bet izrādās ne visas dūlas to praktizē, un tāpēc es teikšu, nē, šo mēs praktizēju, vai vismaz, ja arī jūsu dūla to tikšanās reizē neuzrunā, sievietēm ir brīvi iet un pētīt un uzrunāt vairākas dūlas. Un arī manā pieredzē ir sievietes, kuras ir atnākušas, aizgājušas vēl un atgriezušās un teikušas, jā, vai arī jau atnāko teikušas, es biju pie tās un pie tās dūlas. Tas ir tikai godīgi un cienpilni. Jā. Un es šeit arī gribētu māmas iedrošināt uz to, ja izvēlētais aprūpas nu, speciālists vai ārsts vai vecmāte, pie kā ir, jau stājusies uzskaitē arī to, drīkst mainīt, ja saprot, ka nu, nav tā sajūta, jo tomēr grūtniecība un dzemdības ir nu, tas notikums, kuram ir jābūt skaistam, mierīgam, mierpilnam, un tas ir kaut kas tik unikāls, ka šeit ir jāsai pārkāp pāris jau un nomainīt, ja tāda tā sajūta ir, nedomājot, ko par mani padomās, ka man kauns un tā tālāk. Tāpēc, ko es gribu teikt, mūsu stunda ir paskrējusi. Teikšu jums paldies par šo sarunu, paldies visiem, kas klausījās vai skatījās. Atgādināšu, ka tātad sākot no šodienas, katru mēnešu otrajā otrdienā, pieslēdzties vai nu mamām un tētēm LVV mūsu Facebook profilā un būs tiešraidi, kas vēl tīt īpaši topošajiem vecākiem, kā mēs to saucam jauno vecāku otrdiena. Vienmēr tas notiks no 2011. Līdz 12. Paldies jums un lai jums skaists mazlīšu gaidīšanas laiks. Paldies.